Un aiziet varam sākt, esam iekšā. Gatavā pieci. Nu ko? Opa, esam garāžā. Ekuja. Wow, mašīnā. Ejam iekšā un braucam ārā. Aiziet. Jā, nu? Aho. What the fuck? Nula naudiņas. Man bija nula naudiņas. Vai tas tā varētu būt? Kur es... Kā? Nē. Gļuks kaut kāds. Aiziet. Ko mēs šodien darīsim? Šausim. Ova. Ko mēs šodien darīsim? Šausim visus nost. What the fuck? Šodien štādi. Kas notiek? Go crashing. Davai. Viņš sasodīt. Nu iet. Prieš kam policija? Ko es jau izdarīju? What the fuck? Ātri. Braucam. Reāli challenge. Tur tas challenge, kas parādījās. Reāli, kas man tur tajā challenge'o jādara? Tur bija teikts tā. Brauc. Atpakaļ gaitā bez... Reāli, cik tālu tu vari pabraukt bez neviena kreša. Ok, aiziet. Braucam. O, sasodīts koks. O. Un beidzās. My best. 589 metri. Jā, viss likt īstenībā. Nē, nu pārēj, nu pārēj, nu vārēs. Dāj. What the fuck, tikai koks. Nē, es negribu braukt apakaļ. Un te nolādēt apmalē. Tur jau viens gandrīz 2000 tīvar pusi. Pēdējais aizbrauc. Oba! Nu, varam sākt nolādēt. Parāmies kokā. Ej, what the fuck? Tā, griežamies apakar. Nu, ko mēģinam? Aiziet. Nu ko? 300 metri. Pazit, tas jau 4000 vienīst nobrauc. What the fuck? Nē, tikai netikt uz pilsētu. Nu, lādēs šis neskaities, ne? Fuck off. Jau bez 640 metri. Aiziet, braucam. 4000, kā viņš, ko viņš tur ko? Ko viņš tur? Man grābas, jā. Sasodīts man nesanā. Ai, labi, braucam. Tālāk ievilksim kaut ko pilsētā un sāksim šaut cilvēks nost. Ko jūs sakat par to? Arī jums kopā būgats, protams. Mums paldies skatāties. Jā, esmu... Nedaudz... Nedaudz maz tos klipiņus ar lieku pagaidām, bet nu jā, nu visādi atgadījumi notiek manā dzīvē arī, ka... Es nāku viņus tu likt diezgan periodiski, bet... Šitā mēs arī varam... Nē, te mēs neko nevaram izdīt, te mēs... Ui, kas tas tās? Savāksim, paņemsim to un brauksim. Vēdi, šitiem iedosim pa palīt. Gadavs. Ko viņš darīs? Nā, viņš arī grib laikam mirt. O, nē, viņš izdzīvoja. Viņš... Viņš izturīgs. Tieši tā. Gatavs. Labējam tālāk. Paņemsim to mašīnu, mēģināsim tās riepiņas izmantot kaut kādā savā veidā. Aiziet. Tas stroģis ahomenti par ko? The fuck, ko es saslēdzu? Bet jūs gan labi iet! Labi, laižam iekšā pilsētā. Atrod kāds spēlētājs pag man iztroķi. Vai mazāko jau smēr, nu ko? Laižam cauri.
kā, kas tas tas? Nē, labāk, ejam un kājam. Kāds bērnu parks, noparkojamies, reverse long distance. Apsēdās. Apsēdās, ko mēs varētu iet? Nē, nē, too much yoga, too much. Whatever. The fuck? Too much yoga, too much. Fucking hell. Ir naudiņa, pagi tā ieroči, ir ieroči man. Viss kārtībā. Kas tur ir? Ā, viņa man seko ar kājām. The fuck? Savācam šito braucamo. Oba! Labi, nu ko, laižam un tālāk, laižam tālāk. Izdodas. Labi. Obļa. Laiks atrast kādu spēlētāji. Ko es pagaidām daru, es braukāju uz riņķi. Palasīs īziņas, kas man trīs īziņas? Martins, Geralds, Martins, Svako. Kas te aģis, aju? Ko žrib no manī? Un kas te? E-mail. Čia nekā interesanti. Labi, laižam tālāk. Oh, fucking hell. Ko mēs mēģinām atrast? Mēs mēģinām atrast kādu spēlētāju. Izskatās, man tas arī izdevās. Kā jābrauc cauri, kaut kā jātiek cauri. Opa, to mēs arī... Labi, kā piemēram. The fuck. Pūs dzīves norā. Man izkāpšu nārā. Kas te ir? Priekšā kaut ko arī dzelži. Oh, fuck. Oh, shit. Tā gan nevajadzēja darīt. Bišķi negaidīja, ka būs tik augsts. Nav labi. Oba. Kas tu rakstīts visu? Kāds? Nezinu, nav jāsmas. Drift vājas. Labi, un te arī jābūt pretniekam kaut ko, ne? Tieši tā, un tur arī viņš ir. Tā, izlētām cauri. Kur ir, nu? Tā, ko mēs tagad darīsim? Viņš reāli ir tur iekšā, nu ko mēs? Un viņš pazuda. Viņš fucking pazuda. Sasodīts. Labi, prāksim tālāk. Eku ir viens moči, eku ir ķeram nost to. Sasodīts. Tīs gan labi ieši tā mašīna. Sekojam tam. Zinu, kaut kāds bontīs uzlikts vai kaut kas tam līdzīgs. Nē, eku. What the fuck? Kas tur tajā zonā? Kaut kāds sarkans aplīts parādījās.
Labi, beidzam sekot viņam sekot tam. Lab, nu un tagad pa kreisi. Te kaut ko viņam uz ielas jābūt. Kur tieši? Kur viņš ir? Te, kaut kur te jābūt, nē. Vēl uz priekšu. A, viņš ir tur iekšā. Pīzdā viņam ir. Tas ir gatavs. Kas viņam ir? Nav naudiņas. Fuck, nav naudiņas. Tā, kur tas palika? Tas kaut kur skrien prom. Jā, viņš grib mirt. Tā izskatās. Ā, nē, viņš uz kaut kā braucamā. Nē. Nevar saprast. Ā, nē, kur viņš ir, reik, viņš ir. Jī, gadavs! Ej, nos, man atdaust nav daudz dzīvi. Reik, viņš ir. Gadavs, ej, nos, kā man sanāk. Tā sapiedzim tikā. Kur tā maša? Ej, what the fuck, nu kuriens? O, ko viņš tur šauja? Kods? Bebris. Nu neko darīt, davai laižam. Pa, bišķi parā atklāt, es tur... Bo! Šito jau savētā. Jā, viņš zina, ka es te esmu. Tāpēc viņš ir baigi tu man. Reku viņš ir. Tā viņš ir. Tāpēc kā viņš man trāpīja? Kāpīja vēl viņš man trāpīja? Jā, man atkal izslēdās mikrofons, sanāk, ne? Jā, opā, man tagad dzird. Reāli cīņa pret bebru. Paņemsim mašīnu, moši tiksim no citas puses. Reāli moši tiksim tur augšā, jā, ņemam šo. Protams, izdauzam stiklu. Un rekordi tieši var palaikties, ne, vai ne, bet, protams, ko var mašīnu priekšā. Vai izdosies vai nā? Tanja pilot. Nē, nekas nebija pilot, jūs gan normāli sanāca. Viņi man te muldi. Tad varbūt es varēšu no augšas visu šaut nost.
sagāt. Man to notrieks, man tāds ir. Kai, kur viņš ir? Viņš skatās, ir baigi tālu, nē, nu. Nav tālu, bet izkādās mājas priekšā. Fuks. Bebrs. Už kā man ir tie menti šādi? Fuck, nu ir vārdi. Nolādēt. Tā tiekam tuvāk. Vai ka tur kartē parādījies kaut kas rozā skelet galviņa trāt. Jā, pamies, notriekt viņu. Aizī, te kaut ko jābūt, te kaut ko jābūt. Te kaut ko jābūt. Kurā pusē nav nejāsmas. What the fuck, nekā nav redzēt. Šitā. Jā. Kur viņi tur ir? Ok. Viņi man šaujas apstādināt mašīnu. Fuck, nā. Trakie. No, what the fuck, nolaids man. Ej! Ok. Labās skrienā. He's moving out. He's running ship, man. Tā, kur irā? Ah, vai kur ir? Atrād, rād, rād, rād. Novaļīju, novaļīju, nē. Nē, nē, novaļīju. Nē, es novaļīju. The fuck? Kurš man notriec? The fuck? Nolādēts. Aizziedējām, ok, arī jums kopā pukas turpināt skatīties šo GTA 5 klipiņu un jā, jums ir kaut ko. The fuck, ir bīdzis bebris? Kāpēc kartā nerādīja viņu? Šķiet, viņu neredzams. Aiziet tā, kur tas oranžējis, rozā, oranžējis. Viņš, ko viņš apstājās? Traki tie menti palīgi, nevar saprast. Nu, okei, okay, izskatās, viņš grib nopirkt ieročus. What the fuck, nē, izskatās, ka viņš bija uz jumtajā. Nosēdinājis, jā, viņam helikopteris nolādēts. Tīkīgs terorists viņš ir. Sasodīts, jau kaut ko apgāšu. Ok. Sasodīts. Vai kurī, vai kurī? Pizdā, gatavs, gatavs. Skilētā prezidents, tas prezidents ir gatavs. Slow on ammo. Ņemam mūkam prom tagad no šitās vietas. Nē, šit nevajag kaut ko tādu apdākuši, bo. Sasodīgi tieva, vamošu to mašīnu vēl. So. Kurš? Fuck, kaut ko tas nīm... Ej, terorists. Sasodīts. Tas kamēr šaudos nolādēts. Divi patronis. Kaut ko citu, vai? Davai, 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 nās, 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 nās. Viņš grib uzkāpt uz augšā, tā. Okei, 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 okei.
tā viņš tik augšā. Nu, tik būs tev. Es tev savākšu to helikopteru, man tā liekas. Vēl viens kods zils panāca. Roza un zils. Aplīdz, ej kur ir. Viņš man neredz, man tā liekas. Nē, fuck you. Totāli. Nē, devastated you. What the fuck? Nē. Ejam augšā. Es viņu varu novākt. Jā. Viņš īstenībā nav nemaz tik mēstarīgs spēlētājs. Tā, te nav kāpnes, Es to jūšu. Kur es to varēju, uzkāpt? Ir jau kur, what the fuck? Tu redzēji, tur brēl. Baigies sprādzien notika uz jumta. Okei. Jā, viņam tajā būt. Viņš te nāk. Daram tā. Baigies prikals. Tā viņš iekāp tajā, nu tik būs. Ir gadaus, pīzdādam prezidentam. Es to savu helikopterā uzlaidu gaisā. Tā, vēl viens negrib mirt tur. Nē. Es tu tik iekšā. Fuck, mentis atnāc, jā. Labi. Reāli vajag nombuķēt. Lai netiek iekšā. Tika. Fuckin' hell, nu vāk. Opa, tev raid. Kas tas pa smogo? Fuck, visi medī. Shit, tik maz dzīvi. Ir reāli vispār nav. Nē. Vai ir? Fuck. Tie vēl neļauj. Išāv riepas nolādēs. Karvaši. Nesanāk, no mums gan mašīna. Fuck jau helīts, sako trīs zvaigznītes. Tas dāvi britens viens nav. Vispār. Mēģir. Aiziet. Stuntmans īstenībā esmu. Sanāc, no šķist. Riepiņā. Okei, turpinām. Kā piekšā. Ušoju pa šitiem, esmu uzsprāks. What the fuck, jā. Sasodis, kurš tev būtu domājis? Ka viņi tik ātri uzsprāks. Nu, lādēts, nevizēšu. Es to nevaru sašaut. Nope. Neiznīcināt. Izslēgt. Kas tas par sarkanam? Tajā kārtā pleķīti. Kādās pleķītas sarkanas?
Kas man tur jāatrod? Šitā mašīna? Esmu pie tev, tu gangsteri. Viņi grib mirt izskatās. What the fuck? Nu, ko tu dari? Jo mašīna. Gang members. Šīs ir gang members. Tas tur ne jau šitā dar vecā. Take out enemies. Opa. Viens enemies. Otis enemies. Trešas ceturtais enemies ir gatavs. Un viņš vēl celsies. Nē. Tās enemijas arī gatavs. Enemija pēc enemija mirst. Ziet pārlādājam. Ejam tālā. Nu, es miršu. Viens enemijas. What the fuck? Nu, ļoļier, ko viņš man trāpīja? Iežāvā, var to tur shotgun nolādēts. Viens enemijas mani pievarēja, nu, take out enemijas. Ņemam, mēs sārņemsim. Mēs sārņemsim enemiju, davai, davai. Viņas enemija pat shotgunu. Saika biška. Mēs ņemsim shotgunu un vaļīsim visā pirmo. Nu nāc, nu nāc, nu nāc. Davai, davai. Enemijas gatavs. Nav enemija. Davai, davai, mans rajons šis būs. Fuck, nav, kur viņi ir. Viens pēc otrā enemija. Davai, davai, davai. Viens iekšā, nē. Fuck. What the fuck, cik viņi tur ir? Liet, cik ir. Rokā iešā. Cik man dzīves, pus dzīves palika. Nolādēts, mazāk pa pusi. Come on, nāc ārā. Mirst. Viens enemijs palēt, lēt, lēt, es ņemu ammo, ammo, viens pēc. Naudiņa arī nedaudz. Tas ir biškiņ tikai. Pasit, ganga tak pasit, nā. Ej! Ej, viņš arī runā. Bugats. Ar jums kopā Bugats bija? Šis bija ganga tak. Gang attack passet. So please. Vai, vai, vai. Es vēl nevaru dabūt, te. Šitam nevaru dabūt. Patrons. Šitam. Šitam. Jā, maklā vēl viens, so please. Nu ko, ar jums kopā bija Bugats. Tiksimies nākošreiz. Ajuda! Fucking Ajudas! Nē, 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 mūkam, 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 mūkam. Mūka vārds Ajudas, kurus mani grib novaļīt. Viens šāviens esmu miris. Nu, tad jums kopā bija Bugats. Tiksimies nākošais. Paldies. Paldies.